Starp lieliskiem augusta speciāliem piedāvājumiem ir arī pirmoreiz pārdošana jauna tapervāra ķiploku spieda vai ķiploku presa. Mazliet parunāsim par viņu. Viņai ir savādāka konstrukcija nekā iepriekšēja, 64 asi caurumiņa, caur kuriem jūs varat izspiest gan ķiploku, gan ingveru, gan arī sieru. Tūlīt mēs to visu redzēsim. Tātad, ko mēs darām? Ja mums ir ķiploku galviņa, tad mēs viņu liekam šeit, mazliet piespiežam, lai pārplīst ķiploku čaumala. Un tādā veidā mums būs vieglāk attīrīt pašu ķiplociņu. Spiežot caur presi, ievietojam iekšā un smuki izspiežam. Tas ir ļoti viegli. Pašu ķiploku spiedi ļoti viegli mazgāt. Un jūs to varat mazgāt arī trauku mazgājuma mašīnā, atšķirībā no vecajām alumīnijā ķiploku spiedēm, kuras pēc tam bojājās pēc trauku mašīnas. Jūs redzat, ka ļoti viegli noņem pašu plēvīte, tādā veidā ķiploku spiedi atliek tikai noskalot. Ja jums ir ingvers un jūs gribat izspiest ingveru, mēģinam izspiest ingveru. Ingveram jābūt svaigam. Un tad pašu ingveru var pievienot arī tējai vai dzērienam. Rokturī ir caurumiņa. Nezinu, vai jūs redzat video. Tai, tie caurumiņi ir paredzēti, ja jums ir kādas garšvielas, pieņemsim, ir petersiļu kātiņš, var atdalīt lapiņas no paša kātiņa, caur tiem caurumiņiem. Mums ir dīles, pamēģināsim. Caurumiņi ir dažāda diametra, lai jūs varat izlaist cauri dažāda biezuma kātiņus. Un mums ir arī šeit rozmarīns. Pamēģinam arī rozmarīnu. Nu, vajadzēja laikam mazāku caurumiņu paņemt. Nevis lapiņu, bet zariņu. O, ķimjāns ļoti labi aiziet. Un jūs varat redzēt, ļoti smuki. Tūlīt iztīram. Izņemam sauso, gandrīz sauso ingveru. Un pamēģināsim izspiest sieru. Tādā veidā mēs atdalījām no garšaugiem pašus zaļumus. Ir arī tāda maza viltība vai ideja. Jūs varat paņemt ķiploku un paņemsim te timjānu un pievienot klāt. Un tad, kad spiedīsim caur presu, ķiploku presu, tad ētriskas eļas ķiploka un garšaugu savienojās kopā un jūs izspiežat tādu jau aromatizētu versiju ķiplokiem un marinēšanai un kādas ēdienu gatavošanai, vistu pieņemsim, ja jūs gribat gatavot, jau tāds patīkams aromāts. Ja jums ir ideja pagatavot omleti vai pieņemsim pagatavot bērniem makarons un ar sieru un sieru ir slinkums vilkt ārā rīve, jums nedaudz vajag, tad mēs jums iesakam izmantot ķiploku spiedi kā presu priekš siera. Te man ir mocerels siers, bet derēs jebkurš mūsu vidē klasiskais pieņemtais siers, vai tas būtu Holandas vai Krievijas siers. Jūs varat ievietot viņu iekšā un izspiest. Un sanāk tāda smuka bārdiņa no siera, kuru jūs varat pievienot gan pīcei, gan makaroniem.